stāsta, ka raidot vēlmes gaisā, tās piepildās. Jo augstāk lido sapņi, jo ātrāk piepildās. Klausies mūs no 5. maija, piedalies Radio SVK akcijā un laimē dāvanas. Kā no gaisa iegūs galveno balvu 6 biļešu komplektu uz Prāta vētras koncertu Jelgavā. Izlauze 15. maijā svētku ēterā no lidostas Rīga. Vairāk informācijas Radio SVK LV. Laižam gaisā!